Re, viss ēters ir te! Partija gods kalpot Rīgai mainījusi partijas priekšsēdētāju. Pēc 10 gadiem paša dibinātās partijas vadībā amatu atstājis Andris Ameriks. Partijas vadība šodien kongresā tika uzticēta Rīgas domniekam Oļegam Burovam. Kongresam līdzi sekoja Madara Līcīte. Rīgas domē opozīcijā esošā partija gods kalpot Rīgai dibināta pirms 10 gadiem, un partijas līdz šim vienīgais priekšsēdētājs Eiroparlamentārietis Andris Ameriks nolēma samatu atstāt. Tas neesot savienojams ar darbu Briselē. Atvadu runā partijas biedriem Ameriks netaupīja kritiku ne pie varas esošajām valdībā, ne arī Rīgas domē. Pie varas ir politiķi, kas ir bez praktiskās darba pieredzes. Reizēm gadījumi cilvēki. Labi, iejūtīgi, taču bez drosmes pieņemt lēmumus. Es teiktu, ka viņu svada nevis vēlēšanās risināt problēmas, bet bailes pazaudēt amatu. Ir šajā laika periodā sadzirdējis Rīgas iedzīvotājs, ja vienkārši ir kaut kāds plakāts, aiz kura nav redzams cilvēks. Debatēs runātāji atzīmē partijas ambīcijas startēt nākamgad gaidāmajās Saeimas vēlēšanās. Vairāk runātāji uzsver nepieciešamību meklēt sadarbības partnerus. Es esmu pārliecināts, ka mūsu profesionāla pragmatiska pieeja varētu būt pieprasīta Latvijas sabiedrībai. Partijas vadība šodien tika uzticēta Oļegam Burovam, un kongresā tika ievēlēta arī jauna partijas valde. Rudītis Pakovska, Madara Līcīte, Latvijas televīzija.